Nosauciet, lūdzu, vārdu uzvārdu. Vārds man ir vārds Jānis Filks. Faktiski man ir divi projekti. Es nodarbojos ar diviem projektiem. Un es būšu ļoti iesvēlis. Jānis, kāds Jānis? Jānis Filks. Filks? Filks, jā. Ļoti. Arī. Abi tie projekti, principā, tieši ir pārmaiņas pilsētas politikas sastāvdaļas, kas, principā, ir skatīts visā pasaulē. Par pirmais ir pasakrā ekonomiku. Šis projekts faktiski pavisam vienkārši, faktiski tā ir grāmatas tulkošana. Grāmata, ko es rakstīju viens amerikāņu, principā viņš ir viens no pasaules vadošiem un visiecīnietiekiem pārmaiņas politikas vīdītājiem par sakrālo ekonomiku. Un īsos vārdos, ļoti īsos vārdos, tā ideja jau ir tā, galvenokārt ir tā par naudas pārveidošanu par sakrālu instrumentu. Principā, ja tā ir grāmatā, tiek izstrādēts, kādā veidā nauda vispār pirmkārt radusies, kādā veida, un kādā veidā nauda pēdējos 5000 gados ir lēnām pakāpeniski pārmainījusies, no ka faktiski viņa bija oriģināls sakrāls instruments, un kļuvis par tā, kā teiksim, profānu lietu, kas, ko mums šodien visiem riepjas. Bet bez viņas nevaram iztikti. Tātad tur arī tālāk vienkārši tas arī ir saistīts ar to, ka jau visiem daudz cilvēki ir minējuši, ka ir atšķiršanās no dabas, atšķiršanās no dieviskā, attālināšanās, kļuvuši par objektīvu materialistiem, nu, es varu palūkt jūs atkāpties pussolīti. Tātad tā ir ideja par sakrālo, principā veidot dāvanu ekonomiku, bet principā šī grāmatā principā viss ir izstrādāts tādā veidā, izstrādāts arī makroekonomiskais sistēmas, kā varētu pārmainīt, kā varētu valsts mērogā strādāt un arī ko indivīds jau tagad šobrīd uzreiz varētu darīt. Un vienkārši kā ļoti ātru piemēru, ir tāda varianta, principā strādāju, darot savu darbu, kas nav darbs, jo principā tu dari savu nodarbību, ja darot darbu kā dāvanu ekonomikas principos, ja principā ir tādas vietas pasaulē, restorāni, juristi, datorstrādnieki, mākslinieki, viss principā, kas principā strādā ar dāvanu ekonomiku. Un ļoti īsos vārdos, jo tas, ko es jau pats esam ieviesi savā nodarbībā, ir tas, ka pat sastādot rēķinu un iedot, nu, man principā, ir vienkārši izskaidrot tas, ka principā tā strādā. Un sastādot rēķinu, vienam vai tu esi jurists, vai tu esi santehniķis, tu sastādi rēķinu, ko pirmkārt principā viks sekt materiālais nodrošinājums. Principā tev ir tava tehnika, tev ir tava mašīna, tev ir tava apdrošinājums, bet principā, un tas ir tā kā viena punkta, kas principā nosacīta ir tā obligātais, kas ir tas vēlamais, ko jūs lūdzat, lai tas klients maksā. Bet par to darbu, ko jūs esat padarījuši, cilvēks izvēlās, cik viņš maksās. Klients izvēlās, cik viņš maksās pie jūs pakalpot. Un tad ir visādi daudzādi nians un visādi varianti. Cik tad viņš maksā? Tu varat tajā reiņģi, ne? Teiks, tirgus vērtība par manu darbu ir X, jūs varat maksāt to, jūs varat maksāt vairāk, vai jums jums neapmierināt, jūs varat maksāt mazāk vai maksāt nemaz. Bet lūgums jau būtu tas, tā jūs samaksāt par principā par to caurulu vai tām trubiņām vai to tehniku, principā to materiālo, ko esam izmantojis tajā darbiņā, gudams ar savu tehniku. Tāda arī ir juristi, tādi principi darbojas restorāni, tādi darbojas ļoti daudz profesijas. Kāpēc es to daru? Es vienkārši uzskatu, ka šitā grāmatas tulkošana būtu ļoti svētā vieta Latvijā, jo viņa ir angļu valodā. Mans izlūgums jau varbūt dzirdēt to, ka latvieši nav mani pirmā valoda, bet latvieši ir mani otrā valoda, angļu būtu mani pirmā valoda. Bet pat es šito grāmatu lasot, man bija vairākot brīžos jāapstājās un jāpārdomā, par ko es runāt, un pat dažos brīdos jāiet internetu skaidrojušā vārdnīcā, lai būtu pilnīgi skaidri un precīzi, par ko iet runa. Un
Tādēļ es domāju, pat mūsu gudrie jaunieši, kam visam ir laba apgabe, lai viņiem būtu vēl grūtāk nekā man. Tāpēc es domāju, ka šito grāmatu tulko, un arī, ka to ir sakrālais, tā dabas, tas svētais aspekts, manuprāt, ļoti saskana ar to latvisko garīgumu, ar folkloru un ar no saucamo dzīves ziņu un ar tādām lietām. Un es domāju, ka tur vienkārši šāda grāmata, tā ir pārmaiņas laikā, pārmaiņas politikas virzīšanā, būti svētām lietām. Un, principā, tā ir vienkārši tas projekts ir tāds, ka to esam iesātis, bet tā kā latviešiem man otrā valoda, man būs lūdzuma pēkš papildus brītāpīgās komandas, kas varēs redaktēt manas gramatikas un galvotnes kļūdas. Vai jūs varētu lūdzu pateikt kādu angļu mājaslapu, kas par šo priekšmetu? Sakral ekonomika. Sakral ekonomika. Sacredeconomics.com. Sacred Economics. Sacred Economics. Man liekas, tas aizvedīs tā lieta, vienīgā papildu lieta, ko es varu pateikt. Tā grāmata, tā e-grāmata, jebkuram cilvēkam pasaulē, angļu valodā un dažās citās valodas ir pieejama brīvi, jo viņi ir dāvināta pasaulē. Tātad, jebkurš cilvēks var iet un to e-grāmatu dabūt. Vienkārši. 320 lapas puses. Bet kāds ir tas naudas vienība, kāda tajā sakrālajā ekonomikā? Kāda jau naudas vienība? Tas ir neansēti. Tur ir vairāk varianti, tur ir izvēle kaut kāda? Jā, es domāju, nē, tur jautājums ir viens, ir obligāti būt kaut kādas naudas sistēma priekš starptautiskiem darījumiem, un otra lieta būtu jautājums, kas ir dēmas vietējos kopienos. Bet tas ir, tā kā saka, citādi uz visu dienu to grāmatu jums atlasīšu no akmīgas. To varam runāt pēc šitā. Nā teica, tā e-grāmata, jebkuram cilvēkam angolodā un dažās citās valodas ir pieejama par brīvi, jo viņi ir dāvināti pasaulē. Es jau esam vienojies ar to organizāciju, kad es viņu varu tulkot uz latviešu valodu, un tā jau runāts ir tā, ka tā arī būs e-grāmatas formā, kas arī būs obligāti pieejama par velti. Tātad tur ir beta, tā šeit nav nekāds komerc tādā. Jā, principā nonāks pie tādas runāšanas par to, ka vēlams viņu papīrā izdot, tad jau būs citas sarunas pirmkārt ar organizāciju, un vienkārši to, vai vispār tas vien Latvijā būs, vai būs vēlams. Bet ko nosīmēs? Tātad tas ir par sakralu ekonomiku. Man sakralu ekonomiku, protams. Jūs varat trijos vārdos, vai desmit pateikt, ko nozīmē sakrālā ekonomika? Lai katrs saprastu, ko tas ir. Garīgā, saskaņot ar dievišķo, dabišķo kārtību. Tikai tādā ziņā tā ekonomika tiek. Jā, saskaņot ar mūsu senču pasaules skatību. A, kādēļ ekonomika, bet ne savādāks nosaukums, tur dzīve ziņa, kā ziņa vai kā ziņa? Jo tā ir šitā, šeit iet runa par mūsu dienu sapratniem, ekonomiskiem darījumiem un mantas izmaiņām starp cilvēkiem. Ā, va tādā domā, jā. Tas tā dabiski vai nebūtu uzsverams kā? Nu, dabiski. Pēc dabas likumiem, nu tā. Pēc dabas likumiem, jā. Jā. Ne pēc pieņemamiem kādiem un kādam interesēt tā darīt, bet tā kā vajag. Nu, pēc patiesības likumiem tā vajag. Pēc loģikas varbūt. Bet kas kontrolē? Kas kontrolē šito mehānismu? Kas kontrolē šo mehānismu naudas šajā sakrālajā ekonomikā? Kāds ir kontrols? Cilvēki. Nu vienalga cilvēki. Tas ir, nu kā? Paši kontrolē. Tā principā ir nonāk pie dāvana ekonomikas. Pamata nodarbība bija principā ir dāvana ekonomikas. Starp diviem cilvēkiem ir darījumi dāvana ekonomikas princips. Nu jā, bet finanses. Nav vispār nauda, reāli sīkiem darījumiem nav vispār neeksistēt. Tad finansu mahinācijas vispār nav iespējams? Jā. Protams, jebkurā gadījumā ir iespējams. Tā, tad ir kaut kāda kontrola? Nu... Kas to kontrolē? Tad kur ir šis jautājums? Būtībā tā ir smalka enerģētika. Tieši tā, tā principā jā. Smalka enerģija piesaistīta. Tā nauda patais, nauda kā ekonomiskā sistēma. Tas viss ir apziņas jautājums, tas ir apziņas
apziņas izmaiņas jautājums. Jā. Nu, nevar taču izmainīt visiem šiem cilvēkiem apziņu. Jā, tā par to, vai to izdarīt. Bet otrājs arī, principā, uz ārto. Otrājs projekts, kas ir ļoti saistīgs, ir otrājs projekts. Nu, jā, uz dažos vārdos tikai tiešām būtu dažos vārdos, jo, principā, tā ir arī mazliet savu pašu reklāmu. Saistīts ar visu to, otrs ir tas, ka, principā, es nodarbojos ar garīgām mācībām. Garīgām mācībām, kas ir pasaulēs universālas, kas ir pasaulē, principā, uzskatīts kā oriģinālā, kas, principā, ir visas pasaules aboriģinālo tautu garīgais pamats, visas pasaules reliģijas garīgais pamats. Un, principā, vienkārši es nemin to vārdā, jo tad, kad to min parasti min latviešie, tad latvieši to vaidās un latvieši to biedējās. Jo vienkārši tas vārds, kā teiksim, ir startautiskā valodā un svešvārdā ienesīts latviešu valodā, principā ir šamanisms. Mēs nebaidamies. Nu, īdes nebaidās. Nē, tas, ko es tās kāpēc ir, tas, kāpēc es ieteicu to ievārdu kā vietu, principā, kā, jau atkal, veselu, tagad es veselu dienu varētu lekcijā, bet, teiksim, par to šamanismu kā tādu, bet tā, kā es saku, tas ir pamats, arī visam šitām, principā, to tuvināts cilvēku pie dievišķā un vispāriem. Tā ir ārkārtīgi interesanta tēma, arī kā attīrīta apziņa, vai ne? Nu, attīrīta apziņa, jā, jo vienkārši, tas vienkārši ir dabiskais, jā. Tā, ka viss ir saistīts. Paldies! Paldies! Un tagad es gribētu pieteikt mūsu pēdējo.